Neliela izklaides daļa, tātad informācija par projektu, kas darbojas jau kopš gada sākuma un kam ir otrais mazo projektu uzsaukums, tātad informācija par pētniecības platformu Biofot. Es ceru, ka mēs tiksim pie prezentācijas tūliņ, un turpmākās 20 minūtes es centīšos jums pastāstīt, ko mēs darām, kas mēs esam un kāpēc man liekas, ka mēs esam ievairības vērti. Es pats esmu Osvalds Pagovičs, Organiskās sintēzes institūta direktora vietnieks, un cits starpā arī šī te Biofot koordinators. Biofot, patiesībā sakot, ir 9 pētniecības institūciju konsorcijas. Visi lielākie Latvijas spēlētāji tur ir iekšā, ir 3 universitātes, ir Koksnes ķīmijas institūts, ir Elektronikas datorzinātņu institūts, ir Biomedicīnas pētījumu un studiju centrs un koordinē šo konsorciju Latvijas Organiskās sintēzes institūts. Šī būtībā ir valsts pētījuma programmas tāda loģiska attīstība, kas jau saucās tagad ilgtermiņa, bet par to parunāsim drusciņu vēlāk. Tad pētniecības platforma, kas tas vispār tāds ir, un kāpēc mums tās platformas varbūt, ka varētu būt noderīgas. To izrādās ir mūsu kolēģi no sociālajām zinātnēm pētījuši, un viņi ir tātad nonākuši pie dažiem secinājumiem, ja mēs zinātni apzīmējam kā zināšanu radīšanu, tad šī te pētniecības platforma būtībā tiek uzskatīta par tādu kā infrastruktūras kopumu, kas mums palīdz radīt šīs zināšanas iespējami lētā veidā. Tas nozīmē to, ka platformai kā tādai pašai nav ne zinātnisko virzienu, ne projektu, bet platforma ir tas resursu kopums, ne tikai dzelžu domājams ar infrastruktūru, bet resursu kopums vispār par to, kā tad mēs varam to pētniecību veikt pēc iespējas ekonomiski izdevīgākā veidā. Nu, protams, ka pa lielākai daļai mēs runājam par to, kādas tik iespējas mums no tā nav. Mums ir palielināts zinātniskais potenciāls, jo mums ir dažādāka pieredze, līdz ar to mums paplašinās iespējas, mēs varam mācīties viens no otra, pārņemt to, kas ir labs, varbūt uzlabot to, kas nav tik labs. Mums ir apjoma iegūms, jo mums ir saucamā kritiskā masa, un, protams, ka mums rodās starpdisciplinaritāte pati no sevis. Bet, patiesībā sakot, šīm platformām ir arī diezgan daudz dažādu trūkumu, un pamatā šim visam mīnusu gabalam ir tas, ka jāpārvalda ļoti sarežģīta sistēma ar dažādām organizāciju kultūrām, ar dažādiem cilvēkiem, ar dažādām pieejām, ar pilnīgi objektīvu dažādām pētniecības jomām, kas atšķiras. Un, protams, ka tas rada arī tādus iekšējus spriegumus. Pa lielākajai daļai šie spriegumi rodās tādu neskaidru īpašumu tiesību vai piederības neskaidrību dēļ. Un kas tad ir šīs lietas, par kurām mēs to piederību gribam vai par ko mēs gribam tās īpašumu tiesības? No vienas puses tas ir finansējums, jo arī platformas iekšēnē tātad notiek šī konkurence par finansējumu. Otrakārt, tas ir karjeras ceļš, jo nu tad kā tad attīstīsies zinātnieka karjera, ja viņš veic šo pētījumu izmantojot platformas resursus, kam viņš par to būs pateicīgs, tas nav vienkārši. Nu, un otrkārt, kam piederēs rezultāti. Tā varētu būt arī drusku vieglāk lieta, jo to visu var atrunāt līgumos, bet tomēr. Nu, un tie, kuri ir pētījuši šīs lietas un kuri ir analizējuši šīs platformas, būtībā tas secinājums ir tāds, ka mums ir jāgrib darboties platformā. Mums ir jāsaprot, kāpēc mēs to gribam, un jāvar kādu brīdi strādāt arī vienkārši kopīgā labuma vārdā. Tā vai citādi šī platforma mums ir un saucās ilgtermiņa valsts pētījuma projekts, Biomedicīnas fotonikas pētniecības platforma inovatīvu produktu radīšanai. Un saskaņā ar to, kā šī platforma tika nodibināta, tātad virsmērķis ir
jaunu zināšanu un arī tehnoloģiju risinājumu attīstību. Mēs nosedzam divas risu jomas – biomedicīna, medicīnas tehnoloģijas un farmācija, kā arī fotonika un viedie materiāli. Kā tas tā gadījās, tik dažādas jomas. Gadījās tā, ka bija divas iepriekšējās valsts pētījuma programmas, viena bija Biomed-Farma, otra Mote, un tuvojoties šo programmu noslēgumam, mēs sanācām kopā un izdomājām, ka turpmāk mēs varētu veidot vienu platformu visam. Jo patiesībā sakot, tas mērķis mums ir tomēr attīstīt šo lietišķo zinātni, attīstīt šo sadarbību ar rūpniecību, lai beigās radītu produktus. Tātad būtībā šī platforma ir varbūt drusku mazāk par pētniecību, drusku vairāk par inovācijām. Un šai platformai patiesībā ir tāda unikāla vieta tajā inovācija attīstībā. Mēs diezgan lepni sakam, ka mēs esam tie, ar ko var aizpildīt to tukšumu, kur beidzās akadēmiskā vai pat praktiskas ievirzes pētījumi, ko mums finansē FLPP projekti vai praktiskas ievirzes pētījumi, un kur vēl nesākas tas, kur varētu ieguldīt komercsektors. Mums ir, protams, arī projekts un projektu nodevumi, un tas, kas mums ir jāizdara, mums ir jānoliek galdā tātad vismaz šīs 35 tehnoloģijas ar mazāko līmeni, bet no šīm 35, 23 ir jābūt krietni tālu attīstītām. Bet ko uzreiz arī pie šiem nodevumiem un rezultātiem es gribētu teikt, ja mums ir 35 tehnoloģijas, tad mēs gribam atbalstīt 195 projektus. Tas nozīmē, ka šajā platformā mēs automātiski akceptējam to, ka ne visi pētījumi būs veiksmīgi. Tā ir tā pirmā atšķirīgā iezīme. Un tas, kā mēs to bijām iecerējuši varbūt savā vidē, bet kas varbūt nav tik labi fiksēts formālos dokumentos, būtībā biofots ir tāda kā iestrādņu veidošanas iespēja tiem atbalsta rīkiem, kas ir paredzēti komersantiem. Jo šīs te programmas prasa jau krietni augstāk attīstītas, tehnoloģiski augstāk attīstītas izstrādnes, un biofots varētu būt tas instruments, ar ko mēs varam pabarot šos tālākos posmus. Otrakārt, mēs pozicionējam biofotu kā risku mazināšanas iespēju komersantiem, jo pētniekam nav komersantam nav jāieguldās pētniecībā, kas ir riskanti, kur nevar paredzēt iznākumu. Viņš redz šo rezultātu un tad izlemj pirkt vai nepirkt. Līdz ar to valsts budžets ir uzņēmies šo risku. No otras puses, mēs ne tikai gribam kalpot komercsektoram esošajam, bet mēs gribētu arī, lai no mūsu vides nāk jaunu uzņēmumu. Un viss kopumā tas varētu būt kā tāds ieguldījums zinātnes komercializācijas kultūras attīstībā. Un ņemot vērā to, ko es tālāk stāstīšu, kā mums veidojas finansējums, mēs gribētu arī, lai mēs varētu būt zināms piemērs birokrātijas mazināšanai šajās te projektu lietās. Biofots ir ilgtermiņa programma līdz 32. gadam, bet ar to ilgtermiņu ir daži nosacījumi. Šobrīd nauda mums ir līdz 26. gadam. Un ja mēs būsim labi strādājuši, tad 26. gada beigās valdībai ir jāpieņem, pareizāk sakot, ekonomikas ministrijai jāpieņem lēmums, vai šo programmu turpināt. Un ja turpināt, tad mēs tādā veidā strādājam līdz 28. gada beigām, un tad atkal ir nākamais lēmums par turpinājumu līdz 32. gadam. Tātad vai mēs patiešām būsim ilgtermiņa projekts, vai mēs būsim kārtējais īstermiņa fragmentārais projekts, tas ir atkarīgs zināmā mērā no mums. Mums bija tāda doma, ka mums jābalstās uz piemēriem, un viens līdzīgs piemērs, vismaz jaunu zāļu attīstības jomā, ir šis te Enable projekts, kas apvienoja vairāk kā 30 partnerus ar milzīgu budžetu mūsu sapratnē, vairāk kā 100 miljonu. Un tas, par ko gribētos te pakavēties, ir nedaudz šī te pārvaldības schēma, kas līdz šim Latvijā nebija ieviesta.
Tātad būtībā konsorcija iekšienē ir tā saucamais nesadalītais finansējums. Tā ir atšķirība no visām līdzšinējām Latvijā īstenotām pētniecības programmām, ka mums ir nesadalīts finansējums, kas nozīmē neko citu kā tikai to, ka mēs paši lemjam, kuri projekti ies, kuri neies, un mēs šobrīd, sākot platformas darbību, nepasakām, ko mēs būsim sasnieguši konkrētajā pētniecībā ar kuriem konkrētajiem cilvēkiem līdz kādam tur gadam. Kā tas darbojās Enable formātā? Tātad kopumā šajā te projektu portfeļu pārvaldības komitejā, kas bija izveidota no ekspertiem, nolīgtiem, rekrutētiem ekspertiem ar zināmām kompetencēm, ienāca 110 projektu pieteikumi. Un no šiem 110 projektu pieteikumiem tikai 23 pētniecības programmas ieguva finansējumu. Rezultāti tam ir diezgan iespaidīgi. Ir viens savienojums klinisko pētījumu pirmajā fāzē, ir 3 kandidātu vielas un vismaz 5 līderu savienojumi šobrīd. Mēs savu darbību mēģinājām veidot tā, lai paliktu, protams, esošo likumdošanas aktu ietvaros. Rezultātā 3/4 naudas, kas mums ir, mēs atdodam pētniecībai, un tas ir šis mūsu nesadalītais finansējums. Par to var īstenot pētniecību, par to var aizsargāt intelektuālo īpašumu, ja tāds ir radies, kaut kādas izmaksas arī rezultātu izplatīšanai, un infrastruktūras, protams, arī. Kā tas izskatās? Vismaz pirmajā uzsaukumā tie bija 200 000 katram un līdz 12 mēnešiem. Atlikusī ceturdaļa. Mēs sapratām to, ka ir nepieciešama diezgan nopietna apmācība, diezgan nopietna zināšana apgūšana par to, kā tad šī komerciālā zinātne strādā. Un tāpēc mums ir šie 25% tērēti projektu atlasē, protams, intelektuālā īpašuma dažādām aktivitātēm, politiku izstrādēja, apmācībām tam līdzīgi, tehnoloģiju pārneses veicināšanai, un, protams, arī komunikācijai un ētikai. Tas ir tas, kā sadalās mūsu budžets. Un te ir mūsu projektu atlases schēma, tāda kā tā izstāsta šobrīd. Tātad tas ir pilnīgi bottom-up pasākums, kurā zinātnieku grupa vai kāds zinātnieks startē ar projektu pieteikumu, tad viņi viņu optimizē, ir iespēja konsultēties ar mentoriem, bet šeit ir jāsaprot, ko dara mentori. Mentori šajā gadījumā ir vairāk tie, kas jums māca sarunāties ar komercsektoru. Tad šī ideja tiek prezentēta industrijas ekspertu panelim, un ja tad industrijas ekspertu panelis saka, ka tas ir atbalstāms projekts, nonāk pieteikums zinātniskajā izvērtēšanā, ko dara Latvijas Zinātnes padome. Un tad jau mēs sākam īstenot projektu. Tātad šobrīd tā laika grafiks un tas, ko mēs darām, izstāsta šādi. Mēs esam palaiduši pirmo projektu uzsaukumu. Pat 6. oktobrī ir startējis otrais uzsaukums, un nākamā gada martā mēs plānojam 3. uzsaukumu, kur gan īstenībā mums vairs nebūs laika un nebūs arī naudas pētniecībai, bet situācijā, ja mūsu programma turpinās, tad uz nākamo ciklu mums jau būs sagatavota pakete ar projektiem, ko varēs tūlīt sākt īstenot. Kā tad gāja pirmā uzsaukumā? Mēs saņēmām 124 pieteikumus, 79 no tiem kvalificējās šajā pieminētajā industrijas ekspertu panelī, un 40 ir ieguvuši finansējumu. No šiem 124, 117 tika vērtēti industrijas ekspertu panelī, pārējie tika vai nu atsaukti, vai nu nebija administratīvi atbilstoši, bet pārsteidzošā kārtā mēs redzam diezgan vienmērīgu sadalījumu pa dažādām jomām. Jo bija domas, ka mums būs milzīgs daudzums ar fotonikas un līdzīgo jomu projektiem, kā arī būs milzīgs pieplūdums ar dažādu digitālu rīku izstrādes pieteikumiem, bet mums pašiem par lielu pārsteigumu tas sadalījums ir diezgan līdzīgs.
Nu, ņemot vērā arī to blīvo punktu sadalījumu, tad mēs pieņēmām lēmumu, kas mums bija iespējams no sākotnēji plānotajiem 6 miljoniem paaugstināt piešķirto finansējumu līdz 8, jo starp vislabāk novērtēto projektu un pēdējo pirms svītras starpība bija tikai drusku vairāk par 4 punktiem. Nu, mēs dabūjām arī dažas mācības no šī pirmā uzsaukuma, un mums pamatot pārmet to, ka ir šausmīgi ilgs šis vērtēšanas process, un patiesību sakot, ir pavisam nesaprotams, kādēļ mums vajag rakstīt 2 projektu pieteikumus, vai tad to visu nevar vienā un tam līdzīgi. Kā arī, uzsākot projektu, mums vēl nebija gatava šī projektu pārvaldības sistēma, mēs to darījām tādā vecmodīgā veidā caur e-pastiem, un tas arī reizēm radīja tādas pārpratumu situācijas. Šobrīd mēs esam drusku otrajā uzsaukumā drusku progresējuši, es gribētu teikt. Tātad pieteikums ir 1, gatavošanas periods tātad ir samazinājies, jo tikai 1 reizi jāgatavo. Mēs esam vienojušies ar Zinātnes padomu par ENSDIS izmantošanu, un arī komunikācija ar iesniedzējiem notiks tātad caur ENSDIS. Mēs esam samazinājuši administratīvās vērtēšanas posmu skaitu no 2 arī uz 1. Un skatoties uz to, kā izskatījās iesniegtie pieteikumi zinātniskās daļas, mēs sapratām, ka pilnīgi mierīgi var samazināt arī zinātniskās daļas apjomu uz pusi. Un Latvijas Zinātnes padome piekrita situācijai, ka viņi savu vērtēšanu no 10 nedēļām samazina uz 8. Otra lieta, par ko mums pamatoti pārmeta, bija nepietiekama atgriezniskā saite ar industrijas ekspertu paneli. Jo šo industrijas ekspertu paneli mēs, godīgi sakot, kopējām no tā modeļa, kāds ir nosacīta inovācija pasaulē, kur īpaši cilvēki neaizraujas ar paskaidrojumiem, ir kaut kādi punkti, un vai nu tie punkti atbilst vai neatbilst, un tas arī viss. Nu, tagad mēs viena paneļa vietā taisīsim 2 katrai risu jomai savu, un pieteicējs saņems arī sev pierasto rakstisko konsolidēto vērtējumu. Otra lieta, par ko mums pārmeta, bija nesaprašanās par sākotnējo tehnoloģiskās gatavības līmeni, jo Biofot platformā mēs uzņemam projektu idejas, kam tehnoloģiskās gatavības līmenis ir 2 vai drusku augstāk. Un šo līmeni deklarēja pieteicējs un vērtēja industrijas ekspertu panelis. Nu, subjektīvisms, panelis, tas viss ir zināms. Līdz ar to tur bija arī neizpratne, vaicājumi un pilnīgi pamatot vaicājumi. Tagad mēs to darīsim tā, ka mentors ar projektu vadītāju fiksēs šo sākotnējo TRL, un to mēs izmantosim kā atskaiti nākotnē. Sākumā kaut ko teicu par to, ka šis ir domāts industrijas atbalstam, bet stāstot par vērtēšanas procedūru un tam līdzīgi, es teicu, tas ir bottom-up. Nu, tad ir jautājums, kā mēs organizējam šo sadarbību ar industriju, jo to mums prasa gan ekonomikas ministrija, gan uz to uzstāja arī nozara asociācijas, Laķīf un Letera. Un tāpēc mums ir izveidota tāda mājaslapā tāda industriālo problēmu datubāze, kur komercsektors var iesniegt savus izaicinājumus, zinātnieki tos var apskatīt, un, ja ir vēlme un jauda, mēģināt sākt risināt. Un patiesību sakot, mēs diezgan daudz gribam tērēt laika šajā te sākotnējā sadarbības iespēju izpētē, kas ir vēl pirms projekta iesniegšanas. Tātad, ja mums ir šie izaicinājumi, zinātniskā sabiedrība ar tiem var iepazīties, iesniegt kaut kādus savus priekšlikumus, un tad sākās platformas, vai pareizāk sakot, mentoru kopīgais darbs, mēģināt savest kopā pareizo komersantu ar pareizo zinātnieku. Un industrijas partneris var izvēlēties, vai viņš gribētu ar šo zinātnisko grupu strādāt vai negribētu. Pie tam zinātniskās grupas šo te industrijas partneri savā projektā var pievienot arī kā mentoru. Tad, kad projekts ir pieteikts,
tad, protams, industrijas partneri šo mentoringu var turpināt un vērtēt to, kā zinātniskajai grupai veicās ar īstenošanu. Nu, un pēc Biofot projekta noslēguma tad ir kopā jādomā, vai tas ir pietiekami gatavs, un to jau var vienkārši nopirkt, vai tur ir nepieciešama vēl kāda cita attīstības instrumenti. Jebkurā gadījumā ražotājiem ir šī iespēja nedaudz profilēt zinātnieku intereses. Bet te jāsaprot viena lieta. Biofot ir 100% valsts budžeta finansēts projekts, līdz ar to viss, kas ir radīts Biofotā kā intelektuālais īpašums, pieder tai zinātniskajai institūcijai, kur tas ir radīts. Un komersantam ir iespēja to iegādāties. Tas, ka viņš tur starpā ir bijis kā mentors, vai tas, ka tas ir bijis viņa definētais izaicinājums, tas nedod nekādas priekšrocības attiecībā uz rezultātu iegādi. Kā tas izskatās no zinātnieku puses? Nu, šeit ir bilde no mājaslapas, kā mēs tur izskatāmies. Tātad šeit ir izaicinājums, mēs viņu varam uz viņu uzklikšķināt. Izrādās, ka Sijā kukaiņu garāža gribētu tikt pie mākslīgās ādas modeļa. Nu, un ja kādam ir ideja par to, kā šo darīt, tad nospiežot pieteikties, mēs varam tikt pie vajadzīgajiem kontaktiem. No komercsektora puses tas ir tieši tikpat vienkārši. Ir jāidentificē uzņēmums, jāuzraksta, kas tad ir tas, ko mēs gribētu. Nu, un būtībā tas izvēršās kā publisks uzsaukums pētniekiem. Mēs varam saņemt šos priekšlikumus, mēs varam veikt diskusijas ar pētniekiem, un tad varbūt, ka mēs varam tikt arī pie šī granta. Tātad būtībā tiešām notiek tāda zinātnisko interešu profilēšana, bet joprojām tas ir bottom-up pieejams. Šobrīd mums ir diezgan daudz, ir Selboks labs, ir Stradiņa Kliniskā universitātes slimnīca. Mēs esam izgājuši nedaudz arī starptautiskā arēnā ar tādu vienu Polijas konsorciju, kas būtu starptautiskā mērogā šo izaicinājumu meklēšanu. Bet mēs arī skatāmies uz variantiem, kā mēs varētu mēģināt atrast savām izstrādnēm partnerus, izmantojot arī šobrīd pieejamās mākslīgā intelekta iespējas. Tas par šo sadarbību ar komercsektoru. Mums ir arī apmācību plāns. Tātad aktuālā tēma ir inovācija brieduma pakāpe, tā skaitā arī tehnoloģiskās gatavības līmenis. Un oktobrī par šo notiek apmācības. Mums būs arī janvārī jau un martā un jūnijā par intelektuālā īpašuma aizsardzību, kā vērtēt intelektuālo īpašumu, kā vispār uzvesties sarunās ar komercsektoru, kā tas notiek starpsektoriālos sadarbības projektos, tātad, ja projekta partneris kaut kādā fāzē ir jau komersants. Nu, un pie viena tas ir no vienas puses intelektuālais īpašums, no otras puses tā ir ētika, kā tad īsti ir ar mākslīgo intelektu un intelektuālā īpašuma tiesībām. Par biznesa attīstību, jo ir daļa kolēģu zinātniskajā sabiedrībā, kur par šo interesējas. Nu, tad, protams, ka viņiem ir arī specifisks apmācību programmas. Un ņemot vērā, ka mēs strādājām jomā, kas ir tomēr reglamentēta, vismaz viena no mūsu risu jomām tāda ir, tad biomedicīnas reglamentējošās prasības, pētījuma plānošanā, pacientu datu izmantošanā, arī par to mums ir paredzēti semināri. Nu, ja tādu īsu kopsavilkumu paņemtu, tad faktiski, jā, Biofot ir tāds instruments, kas ir inovācija iestrādņu attīstībai. Mums ir dalībnieki, kas ir motivēti dibināt jaunu uzņēmumus. Mums joprojām tā interese par uzsaukumiem ir augoša. Infodienā bija 72 reģistrēti dalībnieki. Mēs tērēsim diezgan daudz naudas arī partnerību meklējumos, tā skaitā ārvalstu partnerību meklējumos, un mēs tērēsim diezgan daudz naudas apmācībām. Kas šobrīd nav atrisināts vēl, un patiesībā sakot, varbūt pat dažos gadījumos nav īsti sākts risināt, ir šis smilšu kastes princips, jo mūsu projektu pārtraukšana principā ir iespējama, bet ir diezgan sarežģīta.
Un joprojām mums ir diezgan ilga šī zinātniskās kvalitātes vērtēšana, par to būs jāmēģina runāt tālāk ar Latvijas zinātnes padomu. Vēl viena lieta, kas gan jau pat labāk ir risināšanas stadijā, vai doktoranti varētu būt potenciāli labi pētniecības inovāciju projektu vadītāji. Nu, pat labāk ministra kabineta noteikumi to neatļauj, bet procesā ir grozījumi par to, ka to varētu arī atļaut. Nu, tas nāk par biofotu, bet par platformām nobeidzot vispār, nu, šī platformizācija vai defragmentizācija, saucat kā gribat, acīm redzot uzņem apgriezienus, un es teiktu tā, ka, ja mēs gribam šajā vilcienā palikt, mums par šādu nacionālu pētniecības platformu ir jādomā. Vai tas ir biofots, vai tas ir kāda no biofota tālākajām attīstības fāzēm, tas cits jautājums. Bet principā, lai būtu šajā pašā lapusē kopā ar Eiropas komisijas viedokļiem, acīm raugot, mums vajadzīga ir tāda ilgtspējīga, starpdisciplināra, uz inovācijām orientēta un atvērta dažādām pētniecības institūcijām nacionālā pētniecības platforma. Tas patiesībā man ir arī viss. Ir daži kontakti. Patiesībā lielākā daļa tas ir Biofota mājaslapa vai e-pasts, uz ko jūs varat rakstīt savus jautājumus. Paldies, tas man viss.